Automašīnu skaits pilsētā turpina pieaugt, vienlaikus pieaugot nepieciešamībai ievērot ceļu satiksmes noteikumus, tostarp tos, kas ir saistīti ar automašīnu novietošanu. Diemžēl Daugavpilī nav reti gadījumi, kad automobiļu īpašnieki novieto automašīnas tā, ka tās traucē citu transporta līdzekļu, tostarp operatīvā transporta kustību. No pērnā gada jūlija līdz decembrim Daugavpilī pieņemti 150 lēmumi par administratīvā soda piemērošanu šādu pārkāpumu gadījumos. Saskaņā ar Latvijas Republikas ceļu satiksmes noteikumiem, ja ar ceļa zīmēm vai apzīmējumiem nav noteikts citādi, stāvēt aizliegts vietās, kur stāvošs transporta līdzeklis var neļaut iebraukt vai izbraukt citiem transporta līdzekļiem vai traucē gājēju pārvietošanos. Noteikumos ir arī atrunāts, ka apstāties un stāvēt aizliegts vietās, kur attālums starp brauktuves nepārtraukto ceļa apzīmējuma līniju, sadalošo joslu vai pretējo brauktuves malu un stāvošo transporta līdzekli ir mazāks par 3 metriem. Atbildība par pārkāpumiem abos gadījumos paredz naudas sodu 8 naudas vienību jeb 40 eiro apmērā. Pašvaldības policija regulāri saņem izsaukumus par automašīnām, kas bloķē brīvu satiksmi pilsētas mikrorajonu pagalmos. Šī problēma ir īpaši aktuāla ziemā, sniegšanas periodā, kad nepareizi novietotas automašīnas apgrūtina arī sniega tīrīšanas tehnikas kustību. Periodiski atsevišķu ielu tīrīšana ir jāatliek, jo nav pietiekami daudz darba platuma sniega tīrītāja kausa lietošanai. Pēc sinoptiķu prognozēm tuvākajā laikā ziema neatkāpsies, tāpēc noteikumiem par automašīnu novietošanu ir jāpievērš īpaša uzmanība. Autobraucējiem tiek lūgts neaizmirst, ka noblokēta iela var maksāt kādam dzīvību, jo ārsti un glābēji zaudēs vērtīgo laiku, apbraucot nepareizi novietoto transporta līdzekli. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.